Es nepazīstu šo cilvēku. Un uzreiz atskanēja gailis. Un Pēteris atcerējās Jēzus vārdu. Kurš sacīja viņam? Pirms gailis iedzied. Tu man trīs reizes atteiksies. Jo mūsu miesa ir vāja pat pēc atdzimšanas. Mēs atkal grēkosim. Protams, mums nevajadzētu grēkot, bet kad mēs saskaramies ar smagu krīzi, kā tas bija Pēterim, mēs esam tendēti grēkot, pat ja to negribam darīt. Mēs dzīvojam miesā. Tāpēc dažreiz mēs tiekam novesti līdz iznīcībai. Ar mūsu grēkiem. Miesa grēkos tik ilgi, kamēr mēs dzīvosim laicīgajā pasaulē. Bet Jēzus ar savu kristību un asinīm visus šos grēkus atlaiž. Pie krusta mēs nenoliedzam, ka Jēzus ir mūsu glābējs, bet dzīvojot miesā, mēs turpinām grēkot pret Dieva gribu, jo esam dzimuši no miesas. Jēzus labi zināja, ka dzīvojot miesā, mēs darīsim grēku. Tāpēc viņš kļuva par mūsu glābēju, samaksājot par mūsu grēkiem ar savu kristību un asinīm, viņš ir atbrīvojis no grēkiem visus, kas tic viņu pestīšanai un augšām celšanai. Tāpēc visi četri evaņģēlija sākas ar Jāņa kristītāja kristībām. Jēzus cilvēciskās dzīves mērķis bija piepildīt evaņģēliju par piedzimšanu no jauna, pestīšanas evaņģēliju.